Re! Viss ēters ir te! No šodienas tirdzniecības vietām jāstrādā divos režīmos – zaļajā un sarkanajā. Taču ne visi veikali ir gatavi jaunajiem noteikumiem. Jelgavā vairākas tirdzniecības vietas, kurām būtu jāapkalpo tikai pircēji ar vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātiem, joprojām strādās sarkanajā režīmā, kas apkalpo visus iedzīvotājus. Vēl vakar šīs durvis tirdzniecības centrā RAF Jelgavā bija atvērts visiem, bet šodien tās kļūšas par ieeju zaļā režīma tirgotavās. Sarkanā režīma veikala apmeklētājiem jādodas uz otrām durvīm, bet iekštelpās abas plūsmas šķir metāla žogs. Protams, tas laiks, kas tika dots sagatavoties, ir ļoti maz priekš tādām izmaiņām. Ja? Ņemot vērā to, ka vakar aizvakar grāza riņķī un visi skrēja iepirkties, iesākās viss tā kā Arī RTV filmēšanas laikā novēroju, ka abās žoga pusēs veikalos cilvēku nebija daudz, un arī konflikta situācijas neveidojās. Vien apsardzē pacietīgi nācās skaidrot jauno kārtību. Par cik esmu vakcinējies daudz, tas neietekmē manu ikdienu, bet ceram uz lielāku iedzīvotāju atbalstu uz vakcināciju, lai varbūt atgrieztos normālās sliedēs. Uzrunātās tirdzniecības vietu pārdevējs teica, ka jau kopš vakardienas jūtoties kā izziņa biroja darbnieces un arī uz uzslieto žogu, kas šķir plūsmas, neesot patīkami skatīties. Nu, ir kā ir. Nepatīkami, protams, tas viss. Traucē darbu pirmkārt un cilvēki visi vēl neziņā. Un tāpēc no vakara arī bija tāda ļoti grūta diena, visi prasīja informāciju, visi gribēja kaut ko zināt, kaut ko skaidrot, bet nu, tas apgrūtina darbu ļoti. Katras tirdzniecības centrs gan meklējas savu risinājumu. Tā Valteks centrā visas durvis atvērts visiem, bet zaļā režīma veikaliem certifikātu pārbaudīšana uzticēta pašiem. Vairākos citos rūpniecības preču veikalos, kur preču sortiments ir visai plašs, bet kuriem būtu jāstrādā tikai zaļajā režīmā, šodien vēl pavisam mierīgi var iekļūt gan vakcinētie un pārslimojušie, gan arī nevakcinētie. Zaļā režīmā strādāt ļoti sarežģīti, ir, kā jau minēja, pat arī vēl jāņem papildus vēl viens darbinieks vismaz, lai viņš var kontrolēt visu. Un uzņēmums pašlaik no tādā situācijā, kad viņš varētu to vēl vienu papildus darbinieku noorganizēt. Un jau daudz daļa mums klienti ir arī pensionāri, un pensionāri arī ļoti liela daļa nav vakcinēti, tāpēc arī mums pašlaik tas nav arī ekonomiski izdevīgi strādāt tikai vienā režīmā. Arī veiklā kanclernams, kurā lielākoties sortiments vērsts uz skolēniem un studentiem, turklāt daudzas preces neesot nopērkams pārtikas veiklos, situācija līdzīga. Sestdienas dabūju dokumentus, sestdienas pēcpusdienā jau, bet es nolēmu tā, ka nu, nav tā kā īsti tiesības izjaukt arī manas brīvdienas, pieņemot šos lēmumus pēdējā brīdī. Ja. Mums būs jāstrādā zaļajā, bet mēs neuzskatām, ka tas ir, nu, ka mēs spēsim nopelnīt, lai veikals spētu funkcionēt. Jāpiebilst, ka arī klientu apkalpošanā iesaistītiem darbiniekiem līdz 15. novembrim jāiegūst vakcinācijas vai pārslimošanas certifikātu, bet pārējais periodā derīgi arī testi. Uzrunātie veikalu saimnieki gan teica, ka tās problēmu neradīšot, jo lielākā daļa darbinieku esot vismaz uzsākuši vakcināciju. Sandra Leitāne, Andris Bāns, RTV.